Labdien, Ilva! Labdien! Paldies par jūsu stāstu, kā strādāt ar sarežģītiem cilvēkiem. Un stāsts laikā diezgan daudz fokusējies un runāja par to, par informācijas pasniegšanas veidu, cik svarīgi ir pasniegt pozitīvā formātā vai negatīvā formātā. Varbūt vēlreiz, kas ir tās svarīgākās lietas, kādā veidā runāt ar uzņēmumu, ar kolektīvu? Es domāju, ka pamatā ir savstarpēja cieņa vienam pret otru. Un, ja cilvēki patiešām ciena, tad sarunas forma veidojas pozitīva pati no sevis. Un tas arī panākuma atslēga. Domājot arī par komandas garu uzņēmumos un domājot arī par to, kā arī komandas tiek veidotas, vai tie tādi principi un tās lietas, ko ir vienkārši jau sākt izmantot uzņēmumu pašos dibināšanas pirmsākumos, vai tas ir kaut kas, ko ir iespējams ielikt uzņēmumā tajā brīdī, ka jau uzņēmums kādu brīdi ir eksistējoši un strādājoši? Es domāju, ka tas ir iespējams gan vienā, gan otrā gadījumā. Manuprāt, ļoti svarīgi ir patiesa cilvēka vēlme komunicēt ar otru cilvēku, komunicēt ar cilvēku, izrādot interesi par to, ko viņš dara, kā viņš domā, jo katram ir kaut kāds savs stāsts un savs pamatojums tam. Bet tas, kas varbūt notiek vai kur rodas problēmas, ka mēs radām stereotipus viens par otru, neiedziļinoties. Kas tad rada šīs mūsu pārdomas vai rīcību vai runu? Un tas aicinājums varētu būt vairāk ieklausīties vienā otrā un mēģināt atkārtot, pastāstīt, kas ir tās sajūtas lietas, kas tiek pārspriestas uzņēmumā? Jā, radīt patiesu interesi un jautāt. Un ir dažādi veidi, kā klausīties. Ir klausīties un dzirdēt. Un te ir tā liela atšķirība. Jo bieži vien, kad mēs klausāmies, mēs jau ģenerējam atbildes otram runātājam. Bet tajā laikā ir apzināties svarīgi, kādā procesā mēs esam. Un patiešām dzirdēt, ko otrs saka. Kas varētu būt tās vietas vai resursi, kur meklēt vairāk informāciju, kur skatīties un kādā veidā praktizēt šo dažādo klausīšanos? Ziniet, kā viss, es domāju, viss labais nāk ar pieredzi. Un mums ne ģimenēs, ne skolās nemāca šīs prasmes. Tās mums veidojas dzīves laikā uz mūsu mēģinājumu un kļūdu situācijām. Lūk, būtu labi, ja būtu iespēja mācīties. Tas palīdzētu daudz labāk sasniegt rezultātus un daudz labāk komunikāciju izveidot. Tāda atsevišķas kādas lietas, ko darīt, lai šo procesu pātrinātu, mācīšanās procesu šajā jomā? Šo procesu noteikti pātrina tas, ka cilvēkam ir vēlme, ir apņēmība un ir arī rīcība. Un nav bail mēģināt kļūdīties un atkal mēģināt, noteikti sanāks. Bet vai tas ir kaut kas tāds, kas ir, ko visi cilvēki tiešām ir mieru darīt, iziet ārā no šīs komforta zonas un iet šo mācīšanās un eksperimentu ceļu? Es domāju, ka katram cilvēkam dzīvē šādi notiek, līdz brīdim, kamēr kaut kāda tā mācīšanās pieredze kļūst tik sāpīga, ka viņš saprot, ka viņš ar šo situāciju vairs nevar sadzīvot un ka viņam ir tas jāmaina, jāiemācās kaut kas cits, lai viņš varētu būt veiksmīgāks tajā, ko viņš dar. Un skatoties arī to šī brīža esošo Latvijas uzņēmumu kultūru, kāds ir sajūtas tādā ceļa posmā mācīties šo dažādo klausīšanos un komunikāciju? Kur mēs šobrīd atrodamies? Es domāju, ka mēs atrodamies daudz kur sākuma posmā, jo tas, ko es sākotnēji arī pieminēju, ka mums ir jautājumi, kādēļ kolēģi komunicē varbūt agresīvākā veidā vai rada kādu emocionālu spriedzi. Šobrīd mēs dažādās kompānijās sākam novērot interesi izprast, kādēļ tas tā notiek. Un šobrīd vārds raksturs mainās uz vārdu uzvedība. Ja raksturs ir kaut kas tāds, kas nav tik vienkārši maināms, tad uzvedība noteikti ir tā, kur palīdz apzinātība, par ko šodien arī runāja Ansis.
savā prezentācijā, un tas ir solis uz uzvaru. Un uzņēmēji, kas un uzņēmumi, kas vēlās varbūt kaut ko vairāk uzzināt šajā jomā, tās galvenās mērķis, tas pamatmērķis, kāpēc viņi to meklē un dara, ir, lai uzlabotu uzņēmumu iekšējo vidi un kultūru, vai tas ir veids, kas teiksim, kaut kādā veidā palīdzētu arī nākotnē profitēt? Es teikšu, ka cilvēku uzvadības rezultāti ļoti lielā apjomā ietekmē to, kā tiek sasniegti uzņēmuma mērķi un finanšu rādītāji. Jo tā, es izspēlēju vienu situāciju ar auditoriju, kuras lūdzu viņiem padomāt par to, ka kāds darbinieks vai kāds vadītājs iet pie īpašnieka uz sarunu, kāds viņš pēc tam atnāk no šīs sarunas, ka viņš nevar koncentrēties darbam vēl vairākas dienas, un šādi vadītāji ir 10. Un lūdzu aprēķināt, cik stundas tad tiek pavadītas neefektīvi. Tas ir veids, kur pazūd uzņēmuma nauda. Tas ir, nu, tā kā, latviski domāju to vārdu, ja? Tas tā kā tāds sava veida pārrāvums, ko uzņēmumi bieži vien neapzinās un nerēķina, bet kur ir ļoti daudz naudas. Mm-hmm. Tie pārrāvumi arī šajā gadījumā tie vairāk rodās tajā uzņēmuma vadības pusē, mazāk tās komandas pusē? Ir dažādi, ir arī komandas pusē, arī es ikdienā strādāju daudz ar komandām un ar cilvēkiem, kas ir nu, strādnieki, izpilda uzdevumus. Un, viņu ietekme pārējā kolektīvā ir tāda, ka kolēģi jūtas slikti, arī viņi ir neefektīvi tajā, ko viņi dara, un tad strādājot ar šiem te cilvēkiem un palīdzot mainīt viņu uzvedību, mainās situācija arī komandā. Uh-huh. Un šis nav ātrs risinājums, tad nav ātras zāles, jo cilvēks maina uzvedību, tad, kad viņš patiešām to ļoti vēlas. Un tas, ko es šajos gadījumos daru, es zīmēju viņiem šīs pozitīvās ainas un zīmēju pozitīvos stāstus. Un viņi sevi tajos ierauga un notiek pārmaiņas. Brīnišķīgas pārmaiņas. Lūk, komandas kļūst daudz spēcīgākas. Protams, ir situācijas, kad cilvēki pasaka, ka nē, es tāds esmu un nekas nemainīsies. Nu, atkarībā no uzņēmuma kultūras, ja uzņēmums saprot, ka šis darbinieks ietekmē finanšu rezultātu, tad ir lēmums par viņu atbrīvošanu. Lūk, bet ja darbinieks saprot, kā viņa uzvedība mainoties var palīdzēt, un viņš ir lojāls uzņēmumam, tad mēs kopā strādājam un viss notiek ļoti labi. Mēs šodien arī dzirdējām dienu prezentāciju ar nosaukumu Pārmaiņas jaunā konstante, kur vairāk bija stāsts par to, cik daudz dažādām pārmaiņām uzņēmumi iet cauri, dažādām restruktūrizācijām, reorganizācijām un tā tālāk. Mūsdienu uzņēmumiem, kas ir lielāks izaicinājums? Šīs struktūrālās pārmaiņas vai pārmaiņas darba vidē un darbiniekos? Manuprāt, izviniet, ir tāds labs teiciens, vienīgais, ka šajā dzīvē nemainīgs, tās ir pārmaiņas. Un kaut kā man šķiet, ka varbūt tas ir kaut kā saistīts ar mani, bet pēdējā laikā arī apkārt es dzirdu, ka šīs pārmaiņas notiek un tās ir daudz. Un dažādas, tās var būt iekšā uzņēmumos, tās var būt uzņēmuma saplūšana vai sadalīšanās. Un tiklīdz cilvēki nolēma, ka nu, tagad kaut kāds būs miera brīdis, tā sāks nākamais. Nu, līdz ar to iespēja pierast pie šie miera brīža nav. Un ja mēs katrs kaut nedaudz pavērotu savu dzīvi, tad diez vai kāds atrastu tādu absolūtu statisku plato momentu. Mm-hmm.